šodien nav naudas un daži domā, ka tas ir vienīgais veids, kā runāt patiesību, bet es neņemu vērā. Atmetu kaunu arī algas dienā, runāju, ko gribu, nav kur palikt pa nakti. Es saņemu spēku, seju ciņā ar tramvaju konduktoriem, bet tie izrādās taktiski, neceļ brēku un atļauj man skatīties pa vagonu logiem, bet pa stikliem eju kā pa dimantiem, tad kā pa rubīniem. Pa stikliem eju kā pa dimantiem, tad kā pa rubīniem. Pa stikliem eju kā pa dimantiem, tad kā pa rubīniem. Tad kā pa tuneli izeju cauri, atur, kur aug zāle. Jā, man vairāk nesāp, tu zini, es esmu pārdevis sāp, es kļuvis bagāts, piekrāt tie pircei, lec no krēsliem, cenas man pakaļ, grib mani panākt, jo prece ir veca, prece ir slima un nolietota, līdz pat kaulam es tiku vaļā, no sliktajām ziņām un tagad skrienu, cik jaudas pēc jaunām, pa stikliem eju kā pa dimantiem, tad kā pa rubīniem, pa stikliem eju kā pa dimantiem, tad kā pa rubīniem. Pa stikliem eju kā pa dimantiem, tad kā pa rubīniem, tad kā pa tuneli, izeju cauri, tur, kur aug zāle. Pa stikliem eju kā pa dimantiem, tad kā pa rubīniem. Pa stikliem eju kā pa dimantiem, tad kā pa rubīniem. Pa stikliem eju kā pa dimantiem, tad kā pa rubīniem. Tad kā pa tuneli, izeju cauri, atur, kur aug zāle. Mēs iesim pakaļ. Un ja pretī nāk zenti, mēs izliksimies skaidri, izliksimies inteliģenti.